Vai zini, kas ir Pokemon Go? Jā, zinu gan. Ir cilvēki, kas pelna miljonus ar to. Sako pa to telefonu līdzi un tad tur ķer. Spēlē? Nē, principēts nespēlēju. Jā, ķer tas Pokemons. Man nepatīk tas, ko viss dar, tāpēc es, man liekas, tā vispār liek laika izšķiešanā. Esat spēlējušas? Nē. Protams, ka nē. Nekādas spēles vispār? Nē, nepatīk. Riču raču. Nu, tas jā. Spēlē? Nē, es noķeru divas Pokemons, man apnika. Riču raču, cirks, jā? Kārtis. Nu, cūks, protams. Domino. How long have you been playing this game? Before it was out. Before it was out? Yeah, got the crack version. Crack version? Ko tu noķēri? Es dzīvoju pie jūras, tad... Visādi ūdens, Pokemon, karpas. Cracked version, as in, like, Like the version with the cocaine? No, as in, before it was out, there was a version that you could download. So I was playing. But it does contain... Some sort of... It's very addictive. Kas ir labākais spēlē? Gārši cits spēlētājs viņu uzvarēt. Visu. Aha. Var iziet mājās, satikt jaunas cilvēkus. Ja tu spēlē video spēles un tā vietā tu spēlē Pokemons, tas ir okay. Tu izkusties, nesēd mājās pie datoru, neboji acis. Tādā ziņā tas ir okay, bet priekš ko par cilvēku, kurš nespēlē, varbūt tās datoru spēles, man tas liekas tā bezjēdzīgi diezgan. Es tajā laikā varētu kaut ko citu padarīt. Mm-hmm. Iepirkties, piemēram. Iepirkties. Jā, iepirkties. Jā, parod kapitālismu mašīnu. Kā jums liekas, kas notiek, kad jūs atdodat savus nevajadzīgos Pokemons profesoram? Ko viņš dara ar viņiem? Viņš blenderē. Spīdzina. Viņš blenderē. Ar prieku acīs, viņa teica. Tu to nedari principu pēc tāpēc, ka tas ir populāri. Jā, man nepatīk vienkārši sakot kaut kādam pūlim. Varbūt man patiktu, bet nē, es to principu pēc nedaru. Bet tu negribi akli darīt to, ko citi dara. Jā. Tā vietā tu akli nedari to, ko citi dara. Jā, tieši tā. Vape Nation, y'all! Vape Nation, brat! Vape Nation, y'all! Jums ir droši vien draugi, kas tā kā Pokemon, ko jūs spēlēt, Pokemons. Jā, mēs tie paši. Cilvēki, tie paši cilvēki, kur to teica. Un, jūs esat tie neticīgie Tomi, kuri tagad ir pievērsti kristietībai. Jā, jā. Pokemon Go izskatā. Tieši tā, jā. Cool. Damn, it feels good to be a gangster. Ko jūs teiktu visiem Pokemon Go hateriem? Tas, ka mums ir jautri un viņiem nav. You need to try it at least. The worst thing that's gonna happen is you're gonna walk around, you're gonna have some fun, you're gonna catch some Pokemon. Yeah. You're gonna get on crack. I wouldn't recommend that. Es uzvarēju. Cīņās? Jā. Yeah. Easy, vispār. Tā ir laba sajūta, vai ne? Jā. Yeah. Tu jūties, ka tava dzīve ir kaut kā vērta, ka tu esi kaut ko sasniedzis, ka tu neesi vienkārši milzīga vilšanās tev un taviem vecākiem. Šodien bija rakstīts, ka pat jau kapi izmīdīti. Kapi izmīdīti jau? Jā. Man šķiet, ka cilvēki ļoti daudz laika tērē uz tādām lietām un nedara ko kāds produktīvāks lietas. Uz ko vajadzētu cilvēkiem tērēt laiku? Uz to, kas viņiem svarīgs dzīvē. Es jums vajadzētu definēt, kas kuram ir svarīgs. Padoms visiem, kā kļūt veiksmīgiem no cilvēku uzvalkā. Skatītājiem, kas, teiksim, nezin, kas ir Pokemons, paskaidrojiet šo spēli. Spēles mērķi ir tāds. Tu sasniedz 5. līmeni, tad ej 12. naktī ārā, līdz ko tu noķer pedofīlu. Tad tu esi uzvarējis spēli. Fokusēties uz to, kas tev ir svarīgs. Fokusēties uz to, kas strādā, nevis nestrādā, tas numur viens, numur divi. Charizards, Bulbasaurs, Ratatā. Es vēl neesmu noķēris pedofīlu, bet es domāju, ka es esmu tu. Man tagad viens piesienās. Es atzīstu. Tu uzvarēji šajā Poke Battle'ā. Jā, vajadzētu cilvēkiem vienkārši mazāk tērēt tādām lietām laiku. Un tā es nolēmu iztērēt uz šo vēl nedaudz laika. Šodien šajā diskrētajā lokācijā es tiekos ar īstu Pokemon treneru, kuram ir 19. līmenis, lai noskaidrotu, kur slēpjas šīs spēles fenomens. Es gribu izmēģināt pats uz savas ādas, kā ir ieņemt džimu un cīnīties ar citiem Pokemoniem. Uzvaras garšu savā mutē. Sajust! Čau! Sveiks! Tas ir Zeķubikses. Ko mēs tagad darīsim? Kāds ir plāns? Mēs apstādīsim populārākos pokestopus un mēģināsim ieņemt džimu. Kurš tev ir līmenis? Man ir 19. līmenis. Tu esi viens no krūtākajiem treneriem Latvijā? Nē, nē, galīgi, ne tu. Tu esi labākais, es būšu labākais. Nu ejam trenēties! Tad šitā ir būt Pokemon trenerim? Nē. Mēs esam šeit pie džima. Kā sauc šo džimu? Šo džimu sauc, wait, GPS signal not found. Tūlīt jūs visi, mēs visi varēsim sajust, kā ir uzvarēt. Uzvaras garšu, kā ir ieņemt džimu, kā ir sakaut pretiniekus.
Holy shit, holy shit. Ok, nebūs. Tu zaudēji? Jā. Mēs esam cīņā numur 2. Revanš. Go! Nope, man izbet ārā. Nefilmē šito, mēs esam pār sarkanai gaismai. Mēs cīnāmies trešo reizi. Ar ko tu cīnies? Kas šis ir par Pokemon? Šo reizi Sparkies. Tu zaudēji tikko? Jā, pagaidu to, lai tu uzvarēsim. Viņam nepatīk ūdens. Mēs uzvarējām. Un mēs uzvarējām. Es jūtos kā uzvarētājs. Mēs tikko vinējām šo džimu šeit Pokemonā. Viņš ir priecīgs, ka mēs vinējām šo džimu. Kas tālāk notiek? Mēs uzvarējām. Kur ir mūsu balva? Mūsu balva būs gadījumā tad, ja stundas laikā neviens nenoņems no manu Pokeballu, tad man nāks 10 laikam Pokenaudiņas un experience. Un to Pokenaudu mēs varam apmainīt pret automobīļiem, pret veļas mašīnām, pret kebabiem. Tā principā ir īsti nauda, ko var iegādāties tajā Pokeshopā. Bet viņi var izņemt laukā un samaksāt par ēdienu. Mēs esam šeit pie vēl Pokemon treneriem, pie vēl ķērājiem. Šie jaukie cilvēki ir uzlikuši 3 loras uz 3 Pokestopiem. Jūs esat īstie Pokemon treneri? Yeah, I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Pokemon! Lākām īstenībā ir office tepat, tāpēc mēs arī izdomājam sestdienas dienā draugt. Vienu un tām retajām vietām, kur ir 3 spot. Es arī gribu būt labākais treneris. Kādi jums ir ieteikumi, kā kļūt par labāko treneri? Sameklē vēl pāris paziņas, atrodi spotu, kur ir 3, vienkārši nosēdies, un tad sēdi un ķer tos Pokemonus. Reku var redzēt, mums tā kaimiņi jau parādījušies. Tā ir pretinieka komanda, jā? Principā pretinieka komanda. I wanna be the very best. Pa, pa, pa. Čau, čau. Kāpēc jūs esat šeit? 3 lūras sabāst. Stāgājām par rajonu un redzējām 3 lūras. Tikai Pokemons, tur arī treners. Cīnos. Gaslī? Jā, viņš negrib padoties. Rekur operators. Karli, mēs šeit strādājam. Jā, jā. Darbs kopā ar atpūtu. Īsti pokestāji. Kas ir labākais šajā spēlē? Komunikācija, man liekas. Nu, tā kā skriešana apkārt un vienkārši tā, ka tikai kaut ko pagrīt. Teica, divi cilvēki, kas sēž mašīnā. Varbūt nedaudz vēlāk. Būs nedaudz vēlāk, nedaudz skriešana. Jā. No rīta es... Un vēl vēlāk, tad jau kas zinās, kas notiks. Jā, tieši tā. What is love? Kad man bija kādu 7 gadi, un šitos Pokemons raidīja televīziju, es visu laiku domāju, ka būs tik labi pamēģināt arī nocert Pokemonu, un tagad ir, nu, tā kā... Tas bērnības sapnis ir piepildījies. Sapnis, jā, tieši tā. Tom, kas tev visvairāk patīk šajā aplikācijā? Ka viņi tev liek iet ārā. Ka viņi tev liek iet staigāt. Un kad ir citi cilvēki, kas staigā, un tu ar viņiem var sadraudzēties. Tā kā mēs sadraudzējamies ar šeit cilvēkiem. Tieši tā, Robert. Tad tu teikti, ka šī aplikācija atbalsta veselīgu dzīvesveidu, jā? Jā, viennozīmīgi. Mēs teikti esam Čekakalnā pie ūdenstorņa. Toms mēģina atrast GPS pieeju šim tornim. Viena no šīs spēles sastāvdaļām ir tā, ka GPS vienmēr čakarējas. Nope. Tom? Vēl nē. To man šī uzvara nāk diezgan vienkārši. Un mēs esam reāli ieņēmuši visu torni. Mēs esam iekarojuši 3 džimus, jā. Šodien? Šodien. Ok. Tu smeķi ir 2 cigaretes vienlaikus? Es teiktu, ka tagad, kad esmu iepazinis šo spēli, man viņa diezgan patīk. Jā. Viņa var spēlēt arī pļāniekos? Viņa var spēlēt jebkur pasaulē. Asnaz. Gop stop. Nē, Pokestop. Go. Gads ir tūkai 16 atpakaļ nākotnē. Laiks iet uz apu, viss atgriež sākotnē. Pagātnes vaib mūs pamatīgi ietekmē. Pilna māja, vēl pilnāk jauni aktieri. Vecā filmā Han Solo sasaldēts karbonīta sienā. Es jūtos kā Bills Murrays burkša dienā. Atzīsti, ka Candy Crush ir patiesībā diezgan lame. Šajā postmodernā vidē parādījies labāks games. Un tas nav šachs. Pavadu dienas pie nodarbes vienas. Manā bilde ir uz Pokemonu kompānijas sienas. Skraidu apkārt tā kā Hills Benīs. Kurš garcīt, ja ne es viņus medīs? Sekšā. Nu, davai. Aiziet. Neuzkaries. Come on. Ne GPS. Es neesmu tur. Kur? Come on.
pildu simts broču baterijas dzīves, tiem atvēlu dzīve, kuru spēles ir kārti viņa attāla. Es tā kā Ash Ketchums, jo man ir vēs rektums. Kad kāds ieņem manu džimu, tas ir liels retums, un tad es atgriežus ar svinu, tas mans lepnums. Buletos ar stavās ribās, tu sabirš tikai cepums. Tu sabirš tikai cepums. Tu sabirš tikai cepums. Abrakadabra, Alkazam blastojas, Magikarp, Magikarp, Karp, Magikarp. Fanfai, Magpai, Caterpai, Creepai. Kakuna, Tatata, Hakuna Matata. Slowpoke, Slowbro, it's just a prank bro. Charizards, Leopards, Pawniards, Retards. Dragonair, Dragonai, Dragon Ball Z. Pikachu, Pikati, Pikitiki, Pikati. Es esmu Poké pavests, Pļaunieku Poké pavests. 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 Klanieties manā priekšā, Onyx XX manās Poké bumbās iekšā. Esmu tikpat labs, cik naps nav efektīvs. Ash Ventura, Pokemono detektīvs. Es zināju, ka tu atnāksi. Sēdies. Parādi man savu Pokedeku. Kā tev patīk mani leggingi. Es jūtu, mans diglets sāk šķilties. Es ceru, ka tavā Pokedekā nav krebijs. Jā, manas reprīmes kā magnolijas ziemā. Novītušas b**ķi. Nošēro šo video Face LV. Atpakaļ pagātnē.